Tu taču neesi braucis Rīgā. Mēs tikko runājam ar cilvēku, kurš atcerējās laikus, kad burinieki pa Daugavu gāja. Motokrosis bija Rīgā. Esmu braucis, jā. Savas īstenībā vienas no pirmajām sacensībām sāku pie Statoil netālu no lidostas, kur Jānis Mickevičs organizēja lieliskas sacensības jauniešiem. Un, jā, gan mani šī brīža konkurenti Latvijas startēja, gan arī es. Saki, tas, ka atnāk kross uz pilsētu, uz lielpilsētu, tavā izpratnē tas ir labi, ja tieši otrādi tie pūļi varētu traucēt? Nē, tas ir ļoti labi, jo vairāk pūļu, jo labāk. Un, jā, daudzi uz motokrosu neierodas, jo viņš varbūt tās norit kaut kur tālu no pilsētas, jo motokrosu neorganizē pilsētās, jo ir liels troksnis un putekļi. Bet es domāju, ka Superkausa organizācija norganizēs ļoti lieliskas sacensības un būs ļoti labi sagatavota trasa. Un domāju, ka faniem būs daudz ko redzēt un arī sportisti pacentīsies parādīt to labāko, lai tiešām sacensības noritātu lieliski. Saka, tu teici preses konferencē, redzēsiet mani jaunā kvalitātē. Ko nozīmē šī jaunā kvalitāte? Tu esi bijis sporta zālē, nomainījis Mercedes pret Bentley. Šogad jā, startējam ar Husqvarnas motocikliem, kas ir ļoti labi. Un, jā, šis ir pirmais tāds gads Husqvarnai, kad viņi ir tā kā no jauna atzimusi. Un motocikli ir jauni un ir ļoti daudz jātestē. Un, šogad gan ziemā, gan visu šo sezonu esmu testējis motociklus, lai uzlabotu un varētu cīnīties ar pasaules stiprākajiem. Un šobrīd esmu nonācis pie lēmuma salikt lietas, kas man vislabāk patika. Un arī mēs pārbaudījām motociklu, ir lieli uzlabojumi. Protams, vēl gribas uzlabot, bet motociklis ir citā līmenī. Un es domāju, ar šo motociklu es spēšu daudz savādāk pabraukt un daudz labāk, kā arī mana kļūda bija, es uzstādīju savu ļoti augstu mērķi un varbūt tās pirmās sacensībās mazliet sadegu un tāpēc tie rezultāti nav tik labi, bet tagad esot mājās, atguvu spēkus, ģimenes atbalsts man ir ļoti daudz palīdzējis un protams arī komandas strādā spēcīgi un es domāju, tieši Valkensvārdā ir tā vieta, kur es gribētu pierādīt savu braukšanas māku un arī to, kas esmu izdarīgs. Ja nu, visu tas pareizi izdarīs. Mērķim ir jābūt augstākam par tavām spējām, jo savādāk tu viņu nesasniegs. Jā. Ja tu noliks viņu zemāk, tad nu, kas tas pa mērķi? Jā, protams, tas ir sports un kā jau visos sportos, visi sportisti noliek to mērķi augstāku kā pagājušos gadus un, jā, un ejam uz to. Un, tiešām šī ziema bija ļoti smaga, jo gan fiziski daudz trenējos, gan jauns motociklis, kas bija ļoti daudz jātestē, un arī aizvadīju Spānijā ļoti, ļoti daudz treniņus, un gribētos redzēt to rezultātu par to darbu, ko es paveicis. Paldies, lai veicās! Paldies!